Gudājumā tiesa. Esmu apņēmusies sniegt personīgu liecību par to, ka mana dzimta ir bijuši upuri atomkara sistēmām. Un kā tas ir turpinājies jau vismaz 100 gadus tajā posmā jums liecināšu. Un kā mums nav bijis iespēju dzīvot pašu izraudzītās iekārtās un sistēmās, un kādā veidā tieši mana dzimta iznīkst, lai būtu viens konkrēts kvalitatīvi zinātnisks piemērs bez kvantitatīviem apmēriem, kvalitatīva studija. Tātad runa iet par manas mātes un manu tēvu dzimtām. Un mana māte nāk no Brensona dzimtes, un mans tēvs ir Ūzuls no Brensoni no Krustpils, un Ūzuļi no Latgales, no Rēzeknes. Un vecā māte un vecais tēvs bija ārsti. Bet vecā māte piedzima Krievzemē, jo senči bija padavušies zemi meklēt, jo tur Krievu cars deva zemi Latvijas iedzīvotājiem pa brīvu. Un kā jau zemkopji būdami, latvieši ir zemkopju tauta, viņi tur devās. Un Omskas novadā bija liela saimniecība guvuši un lieliski saimniekojuši. Un tur viņi arī skolojās par dakteri. Un tur viņi arī dakteri skolā satikās. Un vecais tēvs tur man bija veterināra ārsts. Bet viņu ģimene, kurā dzīmā 5 bērni, 2 no kuriem mira, gāja cauri visu Staļina represiju laiku, un viņiem mācās uzvārdu mainīt no Brensoniem uz Brensēniem, jo tur represijas milzīgas notika pret ļaudīm no Baltijas jūras reģiona. Bet pateicoties savai profesijai, vecais tēvs izdzīvoja. Jo viņš varēja arī nāvas gulāk nometnēs kā veterinārārs izdzīvot. Un man vecā māte audzināja vienu bērnu, kamēr viņš bija nometnē. Un pat arī aizbrauc viņu savākt un izvilk no nometnes ārā. Un vēl ir interesants stāsts par vecvecmāmiņu, kura bija tad Omskas šīs lielās zemkopju sētas saimniece. Bet tad, kad tur gāja visi Staļina laiki, tad viņiem tur to sētu atņēma. Bet viņa kaut kā bija izmanījusies. Atvest zelta naudiņu vagīnā iebāzusi. Un par to naudiņu viņa nopirka māju Krustpilī, kurā pēc tam varēja visa dzimta augt, un tur varēja tad arī bērni dzimt. Es tik citreiz iedomājos, kā viņa bija stiepusi to naudu, cik tas viņai bija smagi gājis, lai atnāktu atpakaļ uz dzimteni. Varētu pasmieties, bet
Tā ir traģiska lieta. Viņa pēc tam arī dabūja dzemdas vēzi. No tā, ka viņa to metālu tur bija tik ilgi sargājusi. Bet, nu, tālāk viņas meita, vismaz mana vecā māte Izabela, bija galvenā ārsta Krustpils slimnīcā. Un vecais tēvs aizgāja pārāk agri. Viņa saulēbi bija ļoti mīlēts veterinārārsts. Esot pilna iela bijusi ar ļaudīm uz viņa bērēm. Viss neesot varējuši kalu redzēt Krustpils kapos, cik daudz ļaužu bijis. Smagi laiki arī bija tiem, kas atgriezās. Bet, nu, trīs bērnus varenus viņi izaudzināja. Un tagad, pievēršoties Ūzuļu dzimtai, tad Ūzuļi bija no Rēzeknes, un arī vareni zemkopji. Bet vecais tēvs Antons, viņš bija arī Krieviju izstaigājis kā strēlnieks. Un to Latvijas Republikas valsts izveidošanu izcīnījis. Lai gan es pati personīgi jau pastudējusi vēsturi, uz to skatos atvainodamās par to, ko viņš Krievijā ir padarījis. Kas viņam bija ko vazāties ar ieročiem apkārt pa Krievu zemi. Bet, nu, atnāca atpakaļ un saimniekoja. Un esot bijis liels dziedātājs, un vecā māte Helēna bija šuvēja, lielmeistariene, kura šuvēja skolnieces ņēmusi, un esot bijusi tik laba šuvēja, kad visi Rēzekņi šūsies. Un tāpēc arī viņiem paslīdējis garām gulāks, kad esot ļoti vajadzīga šuvēja bijusi visām lielām budzenēm. Bet jā, interesanti vēl bija, kad Helēna un Antons bija brālēns un māsīts. Ko tu tev ir redzi? Un viņi pat rakstījuši pāvestam, lai dabūtu atļauju precēties tajos laikos uz Romu. Un dabūjuši to atļauju. Un diži veseli un auglīgi bērni sadzimuši veseli. Četri. Trīs dēli. Nē. Nu jā, trīs dēli un meita. Un mans tēvs Joņis. Pastarītis. Jaunākais luteklītis. Nu, ļoti mīlošs cilvēks bija mans tēvs. Nu, riktīgs lopkoļeits. Un viņais arī to lielo sirdi esmu dabūjusi. Jā, nu Latgalē jau mīlestība nāk no zemes. Tur jau uz mīlestības avotiem tā zemīte ir. Bet, nu, dar viņi gan šausmīgi. Tur, nu, kanģa tek tur kā upeite. Un tas, nu, ir šausmīgs posts bijis arī tajā Ūzuļu ģimenē, kad tur, nu, mocība ir bijis bez gala. Un tā tas posts ir tur ieviests un nav novaldīts kulturāli galīgi. Un jā, nu tad otrais pasaules karš gāja pāri arī šīm ģimenēm. Un Brensoniem un Ūzuļiem. Un Brensoni vispār manam vecam tēvam Brensonam bija liela brāļu un māsu saime. Viņi bija astoņi gabali saimē.
un vecais tēvs Roberts viņus sauc, jā. Un un mana mamma arī izskolojās par ārsti. Aizbrauca uz Arhangelsku pat mācīties, jo kādu laiku. Un tēvs mans strādāja VFA. Bija viņam zelta rokas. Un tāds brīnums bija, ka mēs, tad, kad man bija 7 gadi, mēs pat Anglijā 2 gadus nodzīvojām aiz visu sovietu laika mūra. Jo VFA viņš ražoja tās visu to aparatūru arī Londonā izplatīja. Un tur vajadzēja arī prasmīgus inženiertehniķus, kas varēja to aparatūru salabot un servisu sniegt. Un tā mēs tur nodzīvojām 2 gadus. Un te nu es no savas dzimtas puses gribu apsūdzēt pēdējo 100 gadu valdniekus par šo dzelzs mūri arī, kurš tika uzcelts ar rietumiem un austrumiem, lai izveidot šīs divas nometnes, lai uzturētu karu, lai tās varētu savā starpā rīdīt vienu uz otru, lai varētu vairāk pēc iespējas cilvēkus iznīcināt naidā. Un nepārtrauktā kara stāvoklī, vai augstā, vai karstā, bet nu jau īstenībā kopš tās 1905. Gada revolūcijas viens kara stāvoklis vien ir. Un to ir laiks mums beigt. Es pati piedzimu Jelgavā, kur mana mamma strādāja par dakteri rentgenoloģi. Un biju laimes luteklīti, jo mans brālītis tikai 5 gadu vecumā man uzradās. Un mani vecāki bija ļoti enerģiski cilvēki. Bet brālīts arī ir burvīgs, man ir bija, mēs roku rokā viens par otru rūpējāmies uzaugot. Tā kā bērnība man tādā ziņā bija svētīta. Bet, nu, tēva dzeršana, protams, iespaidoja lietas un mātes karbais raksturs arī. Un viņi izšķīrās un protams, arī sabiedrībā nebija atbalsta manu vecāku ģimenes problēmām, lai varētu palīdzēt tās risināt. Un un es pati mācījos angļu valodas specializētā ģimnāzijā un ieguvu to valodu. Līdz ar to. Bet, nu, pārāk daudz, manuprāt, mums tur bija jāskolojās. Un pārāk maz mēs manā bērnībā biju ar savu ģimeni. Tas ir, nebija mums ne dzīpašumu un ne iespēju pašiem saimniekot. Tā bija tāda, tādā ziņā apgrūtinoša uzaugšana. Bet toties manai mammai darbs bija īss, kā jau rentgenologam, daktarim. Bija īsas darbas lodzes, tikai apmēram 4 stundas dienā
piecas. Un tā mēs pēcpusdienās daudz pavadījām pa dārzu. Un līdz ar to es, pateicoties dārzkopībai, esmu vismaz apguvusi dabas brīnumu, kas notiek dārzos. Tāpat tās, protams, tas, ka es uzaugu ārpus pilsētas pie tuberkulozes slimnīcas, kur man mamma strādāja, un tad es gan kratījos uz skolu 3 stundas dienā, gan drīz, tur patpakaļ. Bet tas vairāk bija augstskolas laikā līdz pedagoģijas fakultātei. Bet nu, uz skolas laikā 2 stundas dienā. Bet vismaz man bija gan civilizētā pilsēta, gan lauki. Ja? Es augu tomēr mežā. Mežā gar upi skraidot varēja būt arī dabas bērns mežonis. Un arī civilizētais, izglītotais cilvēks. Tāda ir tā priekšrocība no manas uzaugšanas. Un, protams, tas bija zelta laiks tādā ziņā, kad viss bija pa brīvu, visi pulciņi. Visas varēja attīstīties tiešām izcili skolas laikā, gan keramikas pulciņos, gan koros, gan dejās. Un to es visu nevarēju iedot saviem bērniem, kad nomainījās tie laiki un pa visu bija jāmaksā un nabadzība. Iestājās vēl jau dziļākā līmenī. Tālāk es gribēju pastāstīt par to, kad, protams, bija šausmīgi redzēt arī, kā man tēva mīļais vefs tika sajaukts un izjaukts, un kā tā rūpnīca tika sagrauta. Bet būtiskākais, kā atomkara sistēmas mani pataisīja par to, kas es esmu šobrīd, ir, protams, Černobiļas sprādziens, kas arī sagrāva Padomju Savienību. Ļoti mērtiecīgi uzņēmumu sabotāžu, kas tika veikta, lai iznīcināt šo iekārtu. Un tā rezultātā man piedzima slimi bērni. Un neskatoties uz to, ka es biju mācījusies, beigusies zelta diplomu Šuvējskolu tehnisko 44. Un iestājusies pedagoģijas fakultātē un jau tur beigusi. Pretāk sakot, nomācījusies vairākus gadus. Tie ir laimīgākie gadi manā mūžā, ja runā par vieglu laimi. Un es tur biju ļoti mīlēta un mutināta. Un cilvēki tur bija pastakaini no visas Latvijas sabraukuši talantīgi jaunieši. Un mums tur tiešām bija pasakaini laiks. Pasakaini laiks. Un pedagogi bija visizcilākie mākslas pedagogi no Mākslas akadēmijas. Un brauktot uz kolhoziem, kārļos, ābolus lasīt. Nu, tā ir to gadu zelta romantika. Bet tāpat laikā bija tas skaistums, tas tikumīgums, ko mums iedeva tas laiks, tas manas uzaugšanas laiks. Tā bija tikumīgs skološanās, tikumīgs attiecības jaunieši nesmēķēja. Jā, tas bija negods. arī nedzēri manās aprindās. Un man tomēr tā, es tagad novērtēju, ka tas bija ļoti skaisti, kad es arī savu vīru nākamo gaidīju 2 gadus no armijas un sagaidīju. Un arī mums sadzima tie bērni,
Bet meitiņas nebija veselas. Un tas, ko mēs esam izgājuši cauri, glābjot savas slimās meitas un skatoties uz viņām dienu dienā, kāds tas ir smagums nebūt veselam, man ir padarījis par šo atomkaru sistēmu korķi. Jo tādu nelaimes vairs nekad nevienam nevēlos ļaut piedzīvot un sargāju citus cilvēkus no tā, lai tāda nelaime būtu arvien mazāk cilvēkiem jāpiedzīvo pēc iespējas. Un tātad 86. gada 26. aprīlis ir tas laiks, kad detonēja Černobiļas reaktors. Un tajā brīdī es personīgi, es atceros to dienu, tā bija ļoti saulēna skaista diena, un mēs sauļojāmies Jūrmalā. Un mēs bijām aizšmokuši prom no mācībām ar draudzeni. Un mans nākamais vīrs bija Habārovskā, kur viņš ar lidmašīnām strādāja. Un iespējams, ka viņš arī tur dabūja kaut kādus radionuklīdus, strādājot ar lidmašīnu dzinēju apkopi. Un nav zināms, kādā veidā un kāpēc, bet kad mēs gājām metro gājienā pret metro Rīgā vēlāk, tad mums ratiņos sēdēja jau bērns, kurš nebija vesels. Un tāpatās es apsūdzu šo iekārtu par to, ka mans mīļotais pavadīja 2 gadus militārā kompleksa dienestā, kas, protams, sabojāja viņa dzīves ziņu un padarīja viņu par kaut ko citu nekā tas cilvēks, kurā es biju. Ar ko es biju saslēgusies, pirms viņš devās tur. Un novēlu visiem jauniešiem būt pasargātiem no visiem militāriem tālu no dzimtas un ģimenes norobežojošiem dienestiem. Un bet tomēr tās divas meitas ir liela svētība, jo tā ir milzīga mīlestība un iespēja rūpēties par šiem brīnišķīgajiem bērniem. Un tāpatās es vēlos pieminēt, liecinot pret atomkara sistēmām, kad nav jau īsti zināms, kāpēc tās meitas bija slimas. Varētu būt arī tās, ka tas bija pošu laiks, jo tad jau arī varēja būt, ka tās pocis bija izraisīja slimības. Un tāpat tās pārtika, es īpaši atceros tās amerikāņu bērnu maisījumu burkas, kas īpatnēji smaržoja, manuprāt. Un tāpat tās es gribu pastāstīt to, ka es kā lielākā daļa Padomju Savienību uzaugušo bērnu bijām ateistu garā audzināti, ateismu garā. Un
gribu apsūdzēt šīs atomkara sistēmas par šo bezdievīgo izglītību. Kura pēc tam vēl jau sliktāk nomainījās uz vēla un nāves kulta rituāliem patreizējā iekārtā Latvijas Republikā un arī Zviedrijā. Jo visā Baltijas jūras reģionā joprojām nav latviskās dzīvesziņas dievnīcu un iespēju skoloties un augsti skoloties tajā. Tātad, un protams, ka tad, kad tā tie veselības traucējumi bērniem bija tik akūti, tad bija šī milzīgā trauma un šausmīgās mātes sāpes, kas bija ļoti ilgstoši. Tas bija, nu, tā ir liela traģēdija, kam es izgājuši cauri kā māte. Un, nu, vismaz 3 gadus es būtiski atrados šoku stāvoklī par to, kas notika, kad Agnesi vajadzēja operēt Zviedrijā un viss tas, kas tur notika, ka vajadzēja nomainīt valsti, lai viņi varētu izdzīvot. Bet, nu, to mēs izdarījām un pateicoties Latvijas bērnu fondam arī, kas palīdzēja kontaktiem. Mēs nokļuvām Zviedrijā, kur notika tāds brīnums, kad viņa tiešām izoperēja veiksmīgi. Bet nu viņai vajadzēja zāles, kamdēļ mēs nevarējām atgriezties, jo šeit tādu nebija. Un kāpēc šeit bija tāds posts, ka šeit nebija tādu lietu? Tā ir arī tāda speciāli radīts šis mākslīgais deficīts, lai varētu šo karu un postu uzturēt. Viņš ir pilnīgi mākslīgs deficīts. Tāpat tas deficīts, kas bija veikalos padomu savienībā, viņš bija mākslīgi veidots. To arī ir liecības, ka tas bija deficīts, ko drošības dienests speciāli veidoja, lai izveidotu tagad. Piemēram, tagad cilvēki tikai tāpēc vien arī samierinās ar šo iekārtu, kad šajos milzīgajos veikalos it kā ir milzīga izvēle. Un visi atcerās tos sovietu laikus, kur vajadzēja iztikt ar kartupeļiem brokastīs, kartupeļiem vakariņās un kartupeļiem pusdienās. Un es mācēju toreiz gatavot kartupeļus apmēram 150 veidos. Un, protams, ka tā arī ir sistēmiska dizaina noziedzīgā puse. Un, protams, ka tas arī atstāja ietekmi uz veselību, kad ir tik nožēlojama diēta. Bet, nu, kad man saslima tik ļoti Agnesi, tad es atceros, kā es nometos pirmoreiz mūžā uz ceļiem un lūdzu Dievus. Un es tiku uzklausīta. Un izdevās, tas ir pilnīgs brīnums, ka izdevās to meiti izglābt. Un, bet tad es arī nokļuvu ar savu ģimeni aiz mūra, aiz jūras, Zviedrijā, un ieraudzīju, ka tur ir pavisam cita pasaule. Tas ir tā kā... Tas bija milzīgs šoks. Un tajā brīdī tā likās Leiputrija, un mēs tur bijām preses zvaigznes, un mūs tur lutināja ar dāvanām, jo tur Zviedrijā toreiz bija kredītu bums, un bija daudz naudas Zviedriem, un viņi bija bišķi aptrakuši, un domāja, ka tagad viņiem būs virtīgi ilgi tā Leiputrija. Un mēs tajā Leiputrijas pašā posmā tur ieslībējām. Un tad mēs iepazināmies ar visu to jauno dzīvesveidu, tas bija milzīgs process viņu apgūt, to valodu, to mācīties valodu un ielausties pavisam svešā kultūrā.
Un tikai tagad es apzinos, ka tā ir pa milzīgu traumu arī maniem bērniem bijusi un mums pašiem, ka mums bija, jā, mēs bijām spiesti apgūt pilnīgi svešu civilizāciju, kura mūs lauza pēc savas patikšanas, lai mēs varētu tajā iedzīvoties. Un mēs tur bijām svešķermeņi. Mums tur neviens nemīlēja. Un mums vienkārši tur bija jāizdzīvo. Un tas, es atceros to dzīvi pirmos 11 gadus Gēteburgā, nu kā, kā dzīve komfortablā zārkā. Jo es tur studēju, man bija tie bērni jāpieskat, un neko daudz vairāk jau īsti nevarēja atļauties. Tas jau var bija brīnums, kad varēju izstudēt ar diviem slimiem bērniem, ka tas bija iespējams. Un, bet es tomēr, tur sociālais atbalsts ir, bija salīdzinot ar Latviju ļoti augstā līmenī, un tāpēc arī tas bija iespējams. Lai gan mans vīrs neizturēja dzīves svešumā un atgriezās Latvijā, un mēs izšķīrāmies. Un arī tā šķiršanās, protams, ir uz šīs atomkara sistēmas. Atbildības, tāpat kā lielākā daļa mūsu dzimtu šķiršanos ir, jo cilvēki ir bez resursiem, lai varētu harmoniski dzīvot, bez dzimtām, bez savu senču dzīves ziņas. Un es gan gribētu vēl šeit uzreiz pateikt to, kad man tikai tagad daudz vēlāk, kad jau auglīgie gadi ir garām, ir nākusi tā atziņa, kad tie ārsti, kas man toreiz teica, ka nevajag tik ļoti atdot sevi slimām bērnām, ka viņiem bija liela daļa patiesības. Un varēja jau vēl radīt arī veselus bērnus, bet nu tādi, nu mēs esam lodkoļieši, mēs esam tādi mīlētāji un tik mīļi bija tie, kas bija, ka visu tiem atdeva. Un tāpat arī ir bijis ar manu atpakaļnākšanu uz Latviju, kad es esmu tos latviešus mēģinājusi glābt pār lieku, kā citi to nedara. Aiziet tagad un mīl citautiešus, kas ir bagātāki un ērtāki un komfortablāki. Bet es esmu atgriezusies šeit cīnīties līdz pēdējam, lai sakārtotu savas tautas ligzdu. Nu, man liekas, tas mums nāk no tikumīgās dzīves ziņas. Un nu jā, un es tur ārprātīgi mocējos tajās augstskolās zviedru, nu beidzot es dabūju to ekonomikas maģistra grādu, bet man tas tiešām, nu tās mokas bija šausmīgas, lai to visu. Tā izglītība, tie eksāmeni, kas ir pilnīgi burtiski inkvizīcija. Tās visas bezjēdzīgās zināšanas, kas tajās grāmatās bija jānoeksaminē. Lai tikai saprastu, ka visa tā ekonomikas mācība ir viltus mācība. Viņa neiemāca tautsaimniecību un labklājību. Viņa tikai iedod diplomu par to, ka tu esi spējīgs apgūt to literatūru un var doties tālāk karjerā, lai varētu atkal kāds tev izmantot kaut kādu biznesismu un mērķu sasniegšanu, lai korporācijām būtu skaidrs, ka tu esi inteliģents zubrītājs. Un tas ir tāds diezgan nopietnis noziegums pret jauniem cilvēkiem, kuriem ir jāizglītojas
sakropļojot sev psihiski un jāpiebāž savu būtību ar viltus mācībām. Un jā, arī ir jāpieviļās tajās. Un jāzaudē ticību un jāzaudē veselību, jo ir ļoti daudz seju prātā arī no visu tās šausmīgās slodzes. Es varu tikai pateikties savai etnoģenēzē, kad man ir tik ārkārtīgi spēcīga veselība un nervu sistēma un garš. Jāsaka tā, ka svešumā būdam, man bija tik smaga dzīve ar slimiem bērniem, nu neticam smaga, ka es bieži vien tiešām uz Dievu, lai es nebūtu tik stipra, lai es varētu neizturēt to visu un lai nebūtu tik smaga tā nasta, bet tomēr Dievs deva to izturību un bija jānes tie krusti. Tā ka rūdījums radās, bet tāpat es Zviedrijā strādāju migrāciju birojā par izmeklētāju, kuras apguvu metodikas, kā atklāt falšos pārus un arī radīju pat tādas metodikas un nodevu kolēģiem. Un tā ir liela pieredze, jo es iepazinos ar šo kriminālo Zviedrijas valsts aparātu, kurā īstenībā strādājot arī migrācija birojā un sniedzot atļaujas un pilsonību tiesības un reģistrējot rezidenci un tā tālāk. Tā vara tevi ļoti nosacīta, tu esi kā skrūvīti aparātā, tu neesi cilvēks, kas rīkojas pēc savas sirdsapziņas. Tev ir pateikts, kā tev ir jādara, un tu to dari. Un tev iespējas izpausties ar savu vērtības varas mehānismu, ar savu sirdsapziņu, tur burtiski nav. Un, ja tur ir iecerēts ielaist visus migrantus iekšā, tad tev viņi ir jālaiž visu iekšā. Un okupācijas process, kas noticis Zviedrijā, etnoģenētiskais un rasu sajaukšanas process, strādājot sistēmā, nu, tu to nevar ietekmēt. Tev, ja tu gribi saņemt algu, tev ir jādara tas, kas tev ir uzlikts. Un tā ir arī apsūdzība no manas puses. Un pirmām kārtām bija šausmīgs smags darbs, bija jābrauc uz to darbu katru dienu un atpakaļ tālu. Jāveic visi šie noziegumi pret Zviedrijas pamatiedzīvotājiem tur, lai saņemtu dienišķo maizi. Un tāpēc es nepārmetu arī pārējiem cilvēkiem, kuri ir nodarījuši citiem pāri šajās sistēmās. Bet tikai mudinu, ka no tām ir jāiet ārā, jo mums ir citi risinājumi šobrīd. Un vajag veidot savu labklājības, sirdsapziņas un mīlestības sistēmu. Tātad tāpat es strādāju Zviedrijā kā zviedrvalodas skolotāja migrantiem, jo pati bija izgājusi šīs skolas un godīgi sakot, viņas ir izcilas un var apgūt. Es jau pēc pusgada Zviedrijā zināju zviedru valodu tā, lai varētu saprast un izteikties nedaudz. Un tur ir tā metodika izcila. Kā to visu darīt, bet arī sapratu to, ka tas taču mums nav vajadzīgs. Mums nav vajadzīgs zināt par daudz valodu, mums nav vajadzīgs zināt par daudz. Jāzina ir diezgan maz, lai varētu savu dzimtu, labklājību un demogrāfisko uzplaukumu īstenot.
Un tādas ir mūsu pamatiedzīvotāju tiesības. Un tāpat tās, es biju šokā tur no milzīgās gendera uzmācības, gendera teorija uzmācība visās jomās sadzīvē. Un un bet tāpat laikā bija arī iespēja apgūt to, un to es izmantoju. Jo man pašai tomēr bija gājis smagi, jo man viss tas bērnu nasta bija jānes vienai lielā mērā, un vīrs nespēja to atbalstīt. Un es biju vīlusies vīrišķībā, un es tad pastudēju to diezgan pamatīgi. Izvarbos cauri gender teorijām un izveidoju pati savu, kuru sauc dzimumu lomu ekonomika, ar ko es arī maģistratūru beidzu Stokholmas universitātē. Un tā ir īstenībā vesela profesūra, ko es toreiz noliku, jo tā ir tā teorija, kura rada līdzsvaru starp vīrišķo un sievišķo, starp matriarkātu un patriarkātu. Un pierāda, ka ar feminismu galīgi nekur nevar tikt cauri, ir vajadzīgs arī maskulismus, kas aizstāv vīriešu tiesības un atklāja sieviešu varu matriarhātu sabiedrībā. Kas īstenībā mums šeit Latvijā ir vienkārši ļoti tāpēc jau arī vīrieši dzer tik daudz un ir salausti un nomākti. Un tagad īstenībā matriarkālā pasaule ir ļoti īstenota. Un sievietes ir iedzītas tādās darba klaušās, kad matriarkālā verdzība būtu labāk to nosaukt. Ja? Jo pat bankās tagad Zviedrijā ir izveidoti bez šeit Latvijā arī tagad ir bez skaidrā līdzekļa apmaksas bankas. Un tur ir tikai sievietes, tur būtiski vīriešu nav vairs. Un tāpat tās arī, cik mēs apkārt vēl esam gājuši, darba vietas pārņēmušas sieviešu ordas. Un tās ir tāds homosociāls darba vietas, kurās ir, nav balanses vairs, ja? Tas ir ļoti, tās jau ir armijas. Tāpat tās kā no vīriešiem tās šīs homosociālās grupas, kuras ir spējīgas iet un slaktēt, tāpat tās arī no sievietēm tās šīs homosociālās grupas, kuras burtiski atrodās nepārtrauktā badā bez savas otrās pusītes. Un tajā izmisumā viņi var izdarīt da jebko, jā. Un tāpat tās šīs darba tirgus ir pilnīgi pervers, jo pārus nedrīkst šķirt, viņiem ir jāstrādā kopā, savos īpašumos, savās saimniecībās, attīstot to, kas ir viņu, pēc viņu sirdsapziņas, pēc viņu dzīves ziņas. Bet patreizējais darba tirgus ir speciāli visu salauzes, pa detaļām, pa skrūvēm, un cilvēki ir gan zinātnē, gan profesijās burtiski iebāsti mazos būrīšos, kur viņi mokās, neredzot veselumu un neredzot savu dzimtu un ģimeni. Un tas ir tas arī, par ko es liecinu kā apsūdzību atomkaru sistēmā. Mums te ir mušu laiks pavasars. Hmm.
Jā, un tā arī pagāja tie mani auglīgie gadi. Es vispār pat nepamanīju, ka es biju auglīga. Tas bija pats par sevi saprotams, bet vairāk bērnu neradās. Un tas ir tā, to es visiem novēlu ievērot savus auglīgos gadus un īstenot tos tā, kā mūsu senčs to darīja. Un tas, kas mani izsita atpakaļ dievišķajā dzīvē, protams, tas bija tas, ka mani bērni pieauga. Un es atbrīvojos lielā mērā. Bet arī tas, kad es biju apguvusi tomēr lielā mērā arī metodisku zināšanu apjomu un sāku redzēt lietas savādāk un sāku salikt kopā lietas. Un sistēmiski analizēt. Un notika arī krīze Latvijā, kura kliedzoši skarbi parādīja, ka šeit ir vajadzīgs palīdzība. Un es biju apgūst šīs zināšanas, daudz ko sapratu un redzēju. Un viss raksturojošākās lietas manā dzīvē ir bijusi mana badīgā zinātkāre. Es nepārtraukti esmu karājusies tajā internetā lielā mērā regulāri. Atļaujoties pat bieži vien atstāt posmus, kad es negāju darba tirgu, bet studēju, būdama bezdarbniece, internetā. Un guvu atbildi uz jebkuriem jautājumiem, kādi vien sistēmiski bija būtiski. Tāpēc pēc maģistratūras es arī aizgāju uz doktorantūru. Man bija viena grāmata un viens cilvēks, kurš veica lielā mērā ietekmēja manu attīstību, ka es tomēr doktorantūru pametu, bet viņš bija lielisks pedagogs no Šveices. Un viņš bija ļoti atklāts pret mani, un viņš bija no augstām masonu aprindām. Viņš man ņēma līdzi šis profesors pasniedzējs uz tādām sapulcēm, kuras redzēja tādas lietas. Es redzēju, kā zinātniski tiek plānota pilnīgi fašistiska iekārta ar totalitāru kontroli pār iedzīvotājiem. Un šiem cilvēkiem bija šīs kundzes, kas sēdēja tur ar briljanti gredzeniem pirkstos un augstasenīgi plānoja Baltijas jūras reģiona urbanizāciju, kā tas skaisti skan zinātniski. Un ko tas viss īstenībā nozīmē? Man jau kā sistēmiskai zinātniecei bija iespēja saskatīt. Un šis pedagogs arī pateica, kad man liekas, viņām bija apnicis viss šitas verdzības, vergu, līdzgaitnieku masa. Un viņš mēģināja visus šos skolniekus tomēr izsist no sliedēm ar patiesību. Un viņš, piemēram, ienāca iekšā un viņš uzreiz pateica, nu, vai tad jūs nezināt, ka tad krustneši te atnāca, viņi arī atnāca ar savu naudu un uzspieda to, ka visgalvenākais, ko kā kontrolēt cilvēkus, ir liekot viņiem lietot savu naudu. Tā ir metode numur viens. Protams, pēc tam ir nodokļi un viss pārējais. Un pēc tam ir, lai noturētu viņus apdullinātus visas šīs reliģijas un viss pārējais.
Un viņš arī teica, ka ja nebūtu izdevies visus šos pamatiedzīvotājus piemuļķot, tad nebūtu šeit bijis nekādu vērtspapīru biržu. Un nebūtu bijis jaunās pasaules kārtības. Un viņš pats neēda nekad to, ko varēja veikalos nopirkt, jo viņš zināja, cik modificēta ir pārtika. Viņiem bija savi veikaliņi, kaut kādi specifiskie. Viņš skolas kafejnīcā nekad negāja ēst. Jā, es ļoti pateicīgi tam, kad es pie viņa paskolojos, bet tad es arī izlēmu, kad es doktorantūrā nemācīšos un savus talantus un spēku nāves nometnes virsvadībai neatdošu. Un un tajā laikā manas meitas jau bija pusauģu gados, un mēs bijām jau pudu sāli sapēduši. Es varbūt ātri parādīšu tādas bildes no šiem gadiem. Viņas ir ļoti ļoti neadekvāti, nesakārtotas. Šeit ir mazais rūtukiņš tur fonā. Kā mazs ruksītis man rokās. Un te viņa jau ir izaugusi. Te pat upes lejās pie omas. Un te es savām divām meitām. Viena pati Zviedrijā. Un Rūta bija mākslas vingrošanas čempione Zviedrijā. Es viņai pat pirmos kursus sniedzu, jo tur jau nebija nekā. Te manas mazās meitiņas. Agnese uz jumta, uz pie mana Volkswageniņa. Nu, reku Agnese vēl mērsragā. Tad, kad mēs viņai atklājām to audzēju galvā, tad mēs aizbraucām. Un te ir atkal vientuļie. Vientuļās dzimšanas dienas ar imigrantu bērniem Zviedrijā. Jo tā bija ļoti daudz imigrantu skolā. Tā ir kāzu bilde. Te ir viņa tētis ar mazuļiem. Un Reku Agnese ir uzrakstījusi zviedriski mans tētis. Protams, viņš viņai ļoti pietrūka. Un te, starp citu, mēs esam migrantu nometnē Zviedrijā, kad mēs tikko atbraucām un arī bijām bēgļi tur. Jo man vajadzēja to bērnu izglābt. Un Latvijā nebija zāļu viņai pēc operācijas. Šeit mēs atbraucām uz brāļu kāzām no Zviedrijas. Un šeit ir Rūta ar draudzeni skolā. Šeit ir mazais agucis kultiņā, ko mēs paši uztaisījām. Un es sašūtu ciku caku. Šeit ir mans tēvs ar saviem trim bērniem. Šeit ir mana Rūtiņa ar saviem klases biedriem. Es viņiem rīkoju mājās visādus pasākumus, dzimšanas dienas un disinītes. Un ļoti jautri viņiem bija uzaugt. Rūta saka, viņai bija ļoti laimīga bērnība Zviedrijā. Nu, šitie ir atkal no bēgļu nometnes, kur mēs bijām kādus 3 mēnešus. Šeit ir manas meitas Geteborgā pie mūsu dzīvokļa.
Šeit ir tā jaunā dzimta, ko mēs ieguvām Gēteborgā. Visādi veidi draugi, protams, radu tur nebija. Šeit ir pēdējās ģimenes sadzīves bildes pirms šķiršanās. Nu jā, tas bija tāds momentiņš. Tur palaidiet apkārt tās bildītes. Un tātad nu jā, un tad bija tā krīze, kas man pamodināja. Un tas, ka es meklējot atbildes uz, kāpēc tā pasaule ir tik greiza internetā, biju vienkārši uzdūrusies tajā kartē, ko es arī jums jau esmu parādījusi, par kodolsprādzienu testiem pazemes. Es varbūt parādīšu vēlreiz tiem, kas nav redzējuši iepriekšējās nodaļas. Jo tā nu ir ļoti būtiska lieta. Tā nu man jau šeit kartās ir avīzē. Laikam Wi-Fi's šobrīd nav ieslēgts, vai ne? Nezinu. Tas viss slēdz. Jā. Ā, Riku, es atradu. Nevajag. Redziet, kā izskatās. Kā sespridzināta ir mūsu zemeslode. Un tie tikai pazemes testi. Vēl ir pār pa 2000 virzemes. Atombumu sprādzienu. Un tad, kad es to šokējošo informāciju ieraudzīju, es, kam bija slimi bērni, tikai no vienas Černobiļas, es domāju, tajā brīdī, tad es vienkārši biju šausmās, kā tas var notikt miera laikos, un sāku pētīt, ko te viņi dara mūsu reģionā. Šie cilvēki, kas to visu dara, bez nesodīti, caur administratīvām struktūrām, caur zinātniskiem projektiem, caur rūpniecību. Un te mēs esam. Šobrīd šis ieraksts, tā ir kulminācija manā dzīvē, jo es esmu tik ilgi krājusi šo informāciju, un beidzot es viņu varu palaist, lai viņa dzīvo savu dzīvi. Šie video ieraksti, lai ir kā grāmata, kuru es tagad nododu kā liecību, gan jums tiesneši, gan klausītājiem, spriediet paši un labosim šo pasauli kopā. Tātad, un visus šos tāpat laikā man visu laiku bija tās slimās meitas, nu vienkārši visu laiku smagi ar viņām bija, jo viņām tas, protams, bija garīga atpalicība, un Agnesei pēc un palīgs skolās jāmācās bija, un visas šīs zāles, kas viņai vajadzīgas, un arī otrai meitai bija problēmas ar narcisismu, un atkarībām, kuras arī ir simptomi, kas ir iespējami arī no ionizējošās radiācijas.
Bet tas, kas mani sistēmiski arī pārsteidza, bija tas, ka tad, kad es pabeidzu maģistratūru un sāku mēģināt taisīt visus šos projektus, lai varētu sakārtot lietas, un man bija jau izglītība oficiāli lolotā, kad nekur tomēr nebija iespēja, lai izveidot šos projektus, kas bija nepieciešami mūsu reģionā, lai varētu sakārtot vidi. Nebija resursu projektiem radiācijas jautājumā. Tā bija tabū zona, tā bija aizliegtā zona. Un tikai vēlāk es sapratu, ka tur ir ķepūtekuši šīs militārās korporācijas. Bet mani tas neapstādināja, es atradu citu veidu. Es darbojos, turpināju caur bezdarbnieku pabalstiem, es turpināju strādāt ar šīm svarīgajām nozarēm. Un izveidoju starptautisku zinātnieku tīklu un vadīju konferences un vairākus organizācijas, kā arī mājaslapas, kas izplatīja informāciju par šo visu. Un arī kļuvu par profesionālu dokumentālo filmētāju. Un jāsaka, ka visam tam līdzekļu man neviens nepalīdzēja nekad īsti dabūt līdzekļus. Piemēram, pirmo video kameru, kas šobrīd, starp citu, atrodās pie Anda Oro. Tā ir sakrālā video kamera, mana sarkanā GVC ķiršgrāzes kamera. Man viņu nopirka viens puiss Īrijā, kad es aizbraucu iepazīties ar to, kā notiek Lisabonas līguma referendums tur, kas ietekmē mums visus Eiropas Savienību. Es tur aizlidoju un biju tur kāds 10 dienas izpētot visu to. Un viņš to nopirka par kaut kādu, nu tās ne, tā bija kaut kādā, nauda, kas viņam kaut kur bija paslēpta, kaut kā viņš viņu atstēd nopirka man to kameru pats no saviem ietaupījumiem. Un tas bija kaut kāds tāds vienkārši dāvana, ja? Sirsnības akts. Un tas nebija tāpēc, ka viņš bija iecerējis man izmantot, jo es taču tūtās aizbraucu projām. Ja? Tas nebija nekas, tas bija tā kā mums podkoļējušiem, tāda lielā sirds. Un beidzot man bija tā kamera, un es varēju izvērsties, un tāpēc ir šis dokumentālo liecību arhīvs izveidojies Free Latvian YouTube kanālos. Un tāpēc arī mēs šeit esam, kad ir šie zelta cilvēki. Bet tāpatās, protams, es uzzināju, ka mūsu Baltijas jūra ir pasaules radioaktīvākā jūra. Viss radioaktīvākā jūra pasaulē ir mūsu Baltijas jūra. Ko, protams, ir paveikuši šīs atomkara sistēmu korporācijas. Un viņas nav, neplāno viņu attīrīt un neko neplāno palīdzēt par savu noziegumu seku novēršanā. Par ko arī es liecinu tās apsūdzot. Un tātad šajos gados arī es redzēju gan Zviedrijas, gan Latvijas sabrukumu, ja? Kā tika iznīcinātas struktūras, kas varētu tomēr vērst visu uz tautsaimniecības, restaurācijas, pamatiedzīvotāju
varu, bet kā notika Baltijas jūras reģiona kolonizācija abās jūras pusēs? Es esmu tam liecinieks, par ko es arī apsūdzu šīs sistēmas. Un tāpat tās atrodoties nepārtraukti kontaktā ar veselības un sociālajām sistēmām Zviedrijā, man neskatoties uz to, ka tur bija bez tām nu, nebūtu bijis tik labi rezultāti, kādi viņi tomēr ir, ja? Tomēr es arī redzēju, ka tur tiek nepārtraukti arvien vairāk iedizainētas, speciāli iedizainētas sabotāžu procesi, lai varētu jaunieši nebūt ne veseli, ne arī ne tikumīgi, ne dzīves ziņā un dievs ziņā. Ja? Par to es arī liecinu. Es to visu redzēju. Speciāli tiek iekodētas tādas lietas un tik smalkā līmenī, kādu pa domādams neizdomās. Tikai viens piemērs. Es kā atbildīgs vecāks aizeju uz skolas sapulci par narkotiku kaitīgumu. Un tur ir skolas sapulce, kurā viens speciālists stāsta par narkotiku kaitīgumu. Un tur pastāv tādus piemērus. Es viņus šobrīd neminēšu, lai neatkārtotu šo negatīvo mārketingu, ja? Ko toreiz viņa man izdarīja kā jaunai nepieredzējušai mātei, kura nekad nebija vispār redzējusi narkotikas burtiski, ja? Un nekad nebija smēķējusi vai dzērusi mājās. Bet es atnācu mājās pēc tās prezentācijas un savai meitai pastāstīju dažas lietas, it kā negatīvo piemēru, bet tas tomēr iedarbojās uzmundrinoši uz viņu. Un šitās smalki psiholoģiskās, hipnotiskās metodikas ir visu laiku tiek ieviestas, lai piemuļķotu šīs dzimtes un ģimenes un ieviestu visādus traumātiskus procesus tajās. Bet un arī Zviedrijā tātad manu abu meitu likteņi tomēr tika sagrauti. Gan caur sociālajām, gan veselības sistēmām. Nepārtraukt no viņas ir joprojām bijis jāglābj. Jo, ja es viņas neglābtu nepārtraukt, viņas abas divas nebūtu vairs. Tāda ir tā smagā realitāte, par ko es arī ātomkar sistēmas apsūdzu. Kur nu vēl par Latviju runāt? Te ir vispār šausmas, kas te notiek. Te ir nāvs nometniet. Ja Zviedrijā ir vergu darba nometni, tad te nu ir šausmas. Un kā mēs redzējām genocīdu definīcijā, tad tur bija tajā definīcijā arī iekļauts, kad genocīds nav tikai masu slepkavību plānošana, bet arī masu psihiskās veselības graušana, kas ir iedizainēts mūsu sociālajās un ekonomiskajās sistēmās. Nepārtrauktā stresā visur. Gan mācību iestādēs, gan darba vietās, gan ekonomiskajās atkarībās no falšas naudas iekārtas, no bailēm pazaudēt dzīves vietas, pārtiku, apģērbu. Visu laiku ir cilvēki milzīgā izmisumā. Un tas ir genocīds. Sistēmiskais sociālais genocīds. Par ko es arī apsūdu atomkara sistēmas. Veidojošās korporācijas.
Un tas, ko dara feministi Zviedrijā, tas ir vienkārši vājprāts. Nu, to vispār, tas ir, nu, tik pretīgi. To šeit Latvijā latvieši nezin. Tas ir kaut kas tik pretīgs. Tas ir feministiskais fašisms. Tās ir fašistu ordas bruņčos un nu jau biksēs. Viendzimuma vērtspakaļ. Un Zviedrijā ļoti tiek mainīts genders cilvēkiem caur mediju vidi. Un ļoti tiek izmantotas cilvēku vientulība, lai padarītu viņus par homoseksuāļiem. Vientulība tiek radīta un pēc tam izmantota, lai izmainītu viņu dzimumu tieksmes. Un izmantot viņu seksualitāti, lai padarītu viņus par šiem korporāciju robotiem. Un tur ir politika un zinātne un finansiālās struktūras visur pilnas ar šiem cilvēkiem. Un drīz mēs arī nonākam pie tā fakta, kad Zviedrijā mums tika atņemts mans mazdēls, kuru mēs izlolojām arī ļoti milzīgā cīņā, attīrot Rūtiņu no narkotikām, kur es veselu mēnesi biju ieslēgusi viņu dzīvoklī, kas bija neatļauti, jo visa šī veselības aizstāvības orda iznīcina šos narkomānus, neļaujot viņus ārstēt un atturēt no narkotiku lietošanas. Jo viņi taču var darīt, ko viņi vēlās. Tā taču izvēles brīvība – mirt. Bet es neļāvu savai meitai mirt. Es atkal izglābu arī šo meitu. Un atbrīvoju viņu no narkotikām, mēnesi saņemdam zilumus visās malās. Bet tas mums izdevās, un taisni pēc tam uzreiz Dieviņš mūs arī aplaimoja ar brīnišķīgu grūtniecību un piedzima pasakainis Antons. Protams, tā grūtniecība bija brīnišķīga dievišķā izpratnē, bet man un Rūtas tēvam viņa maksāja milzīgu darbu. Bet arī tajā brīdī Rūtas grūtniecības laikā mēs redzējām, kā Zviedrijas sociālās sistēmas mēģināja panākt, lai šis bērns nepiedzimtu. Un tāpat tās ieraudzījām to, ka Zviedrijā arī vairs nav neviena grūtnieču atbalsta centra. Nav. Ir tikai psihiatriskās klinikas. Un tad, kad Rūtuks bija pēdējo mēnesi pirms dzemdībām tajā, tad viņi redzēja ļoti daudz pašnāvību.
Tas viss, kas tur notiek, tā ir ritīga šausmu filma. Un tad, kad viņi atgriezās bez bērna jau atkal uz šo kliniku, tad tās bija medmāsas, kurš viņai atkal iemācīja smēķēt. Jo ir taču izvēles brīvības ievietēm. Un tā viņa arī atkarībās atkal nokļūt. Tā ir ļoti slima sabiedrība Zviedrija. Ļoti slima sabiedrība. Un tas, kas tur notika, bija tas, kad mani apmeloja pilnīgos viegli pirādāmos apmelojumos, lai es nevarētu savu mazdēlu audzināt. Un man nav tiesību uz tiesu tur. Iedomājieties, kāda beztiesiska sabiedrība Zviedrijā. Un tur ir uzbūvēts milzīgs bizness uz šiem bērniņiem. Kā tikai viņi redz kādu vieglāku iespēju apmelot vai kā viņi to izmanto, jo tur ir 20 miljārdu gadā bizness uz šiem bērniem. Un tas ir izveidots tā, kad nu, kā vienmēr, uz augstprātību un uz konkurenci. Cilvēki konkurē savā starpā, lai dabūtu darba vietas, un cilvēkiem, kuri dara tā, kā šīs totalitārais režīms vēlas, un pakļaujas pilnīgi visiem parametriem, bērniņus iedod, un tie par naudu saņemot lielas algas ik mēnesi, audzina šos svešos bērnus. Bet tiem, cilvēkiem, kuriem viņi piešoja visādas bumbas, tiem naudu nekad neviens neiedos, lai varētu palīdzēt šos bērniņus izaudzināt. Un cilvēki ir atstāti bez naudas. Un tāpat kā šeit Latvijā, pa priekšu ir radīta šī beznaudas iekārta, pēc tam šos cilvēkus nomoka, tajā dzīvojot, pēc tam viņiem atņem bērnus. Un izdzīvo ārā no Latvijas. Un pēc tam paņem tās zemes un tās mājas un tos dzīvokļus un tos resursus. Un tūlīt tās arī migrantus un ārzemniekus pludinās iekšā. Nu, karš ir tikai priekšvārds. Šitā ir vēlnišķa ātomkara iekārta. Un tajā es arī apsūdzu šīs korporācijas, kuras šos vēla darbus veic sistēmas. Jāpiezīmē, kad man uz Antona piedzimšanas brīdi 2013. Gada 17. Septembrī pa visiem šiem 20 gadiem Zviedrijā nebija bijis neviens kredīta apmēlojošs aizrādījums. Es biju viena pati izcīnījusies tik precīzi, negūstot nekādas problēmas ar sistēmu. Biju pilnīgi vienmēr pildījusi visus viņu sistēmiskos norādījumus un tikai studējusi un strādājusi un bezdarbniekos godīgi visus parametrus aizpildījusi. Un tajā brīdī viņiem vispār nebija īstenībā, kur piesieties, bet viņi, protams, to izdarīja tāpat, jo bizness ir bizness, un sociālajā pārvaldē ir taču arī
priekšniekiem firmas, kurās valsts milzīgas līdzekļus maksā, lai sniegtu atalgojumu šiem cilvēkiem, kas audzina bērnus. Un tur ir milzīgs bizness arī tiem, kas vada šīs firmas. Arī, ka vēl man ir dažas bildes, ko es parādīšu. Šeit ir Agneses operācija. Taisni pēc operācijas. Daži kadri. Šeit ir, kad mēs ielidojām Gēteborgā ar dr. Lūkinu kopā, kurš bija gribējis Agnesu operēt Latvijā, bet pēc tam, kad viņš redzēja, kā viņa operēja Zviedrijā, viņš saķēra galvu un pat man atzinās, ka viņš nekad nebūtu varējis saglabāt daudzas no artērijām, kas tur tika saglabātas, jo Agnesa operēja izcils. Baltvācu aristokrāts Klaus von Essens, kam bija igauņu izcelsme. Un tā, nu mēs tur ieradāmies, un šeit ir Brit Louise Madsen, kas sagādāja līdzekļus, lai Agnes tur varētu operēt Zviedrijā. Nu jā, te mēs ar manām māsīcām un manu brāli un viņa sievu. Bet Marita, 2 gadus jaunākā māsīca jau ir mirusi Vācijā. Un vēl arī mans brālēns ir miris. Mans brālēns, kas mūsu Rēzeknes īpašumā dzīvoja. Bet tur tagad ir uzcelta mobīlo mastu sērija. Un tāpēc viņš nomira, viņam tajā pusē taisni audzējs uzauga. Un šeit ir Mariela, kas man palīdzēja bērnus audzināt, ko apmaksāja sociālie. Vai man kā vientuļai mātei audzinot bērnus Zviedrijā un studējot būtu vakaros. Pāris vakari nedēļā man bija brīvi, lai es varētu atpūsties no bērniem. Un šeit ir Rūtiņa vēl vesela, pirms viņas zabruka šeit atgriežoties Latvijā. Bija uz katra stūra narkotikas legalizētas. Un tad man mīļā meitiņa saslima. Kā psihiski nopietni kaiti. Bet pirms tam viņa pastrādāja arī Labklājības ministrijā reemigrācijas projektā. Tā kā valstī ir liecība par to, cik lieliski darbiniece viņa bija, pirms valsts viņu sagrāva. Un šeit ir mana bijušā vīra, Zviedrijas radi, kuri arī bija spiesti pārvākties 2. pasaules karā. Uz Zviedriju ne jau labas dzīves pēc. Kur atbrauc pie mums uz slimnīcu Gēteborgā apraudzīt savus Baltijas jūru pārvarējušos brīnums. Toreiz, 91. gadā. Nē, tas bija 90. gada. Rūtēns, jā. Toreiz operējām mēs. Nu jā, bet ko es jums gribēju parādīt? Es jums gribēju parādīt kaut ko pavisam citu, kad es skatījos šo. Tas ir viss šitā mape ir ar dokumentiem no manas korespondences ar sociālajiem darbiniekiem, mēģinot atgūt Antonu. Viņi ir vēl vairāk, šeit ir tikai daļa. Un šeit šitāda mape arī tika aizsūtīta uz Eiropas parlamentu, uz Eiropas tiesu, Eiropas cilvēktiesību tiesu, mēģinot atgūt manu mazdēlu. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa nospļāvās, vienkārši pateica, ka viņi pat neizskatīs lietu. Pēc kam viņiem vairs to darīt? Eiropas federācija jau ir nodibināta. Nacionālās valstis ir iznīcinātas. Un Eiropas tiesa bija vajadzīga tikai tad, kamēr vajadzēja pasmieties par nacionālajām valstīm, lai padarītu tās par apsmieklu objektu. Lai visi vēlētos taisnību no augstākiem orgāniem, nevis veidotu savu valsti un aizstāvētu to.
Bet tagad mums tas būs jāizdara. Mums būs savu valsti jārestaurē. Bet ko es jums gribēju parādīt, kad es paņēmu mapu, tas bija tieši šī grāmatiņa. Šī ir zviedru grāmatiņa, kura ir tieši tā arī nosaukta. Ienesīga pašvaldību cilvēku tirdzniecība. Tas ir par šiem bērniem, kurus zog no vecākiem. Nu, viņi ir uzrakstījis Uve Svidien. Viņa liecības arī jūs varat atrast Free Latvija kanālā, kad es pie viņa viesojos mājās. Tas ir cienījams vīrs. Viņš arī angliski šo grāmatu mēģināja izdot, bet cik es esmu redzējusi, tad vēl tas nav izdevies. Šeit ir ļoti skaidras liecības. Daudzu ģimeņu liecības. Par to, kā lieliskiem vecākiem tiek nozakti bērni, sistēmiski nozakti bērni, lai organizācijas Zviedrijā varētu gūt peļņu un sajaukt ģimenes un dzimtas. Salaust ģimeni un dzimtu ir atomkara sistēma, korporācija, visbūtiskākais uzdevums. Tāpēc arī tika radīts tas feminisms. Lai sievietes izvilkt ārā no ģimenēm, ieliktu viņas vergu gaitās, iegūtu divreiz vairāk nodokļu, no divreiz vairāk darba spēka un atstāt bērnus bez vecākiem. Un tāpat tās vecvecāki, lai neaudzinātu to nākamo paaudzi. Tāpēc Zviedrijā viņi visi sēž veco ļaužu pansionātos vai braukā pārzemēm un izklaidējas. Un deģenerācija notiek divos veidos, gan ar nabadzību, gan ar bagātību. Un vēl viena ļoti būtiska struktūra, ko es apjēdzu uz Zviedrijā, tā ir šī struktūra ar akcionāriem, ar akcijām. Visi šie vecie cilvēki ir akcionāri, un viņiem nāk tur visādas tur naudiņas un dividendes, un viņi taisa sev biznesiņus visādus. Un tā ir... Un visi tik priecīgi, ka ar tām digitālajām banku kartītēm var tur iekasēt sev kaut kādas naudiņas, kaut kādus graudiņus un labi dzīvo un izklaidējas un kļuvuši par mietpilsoņiem. Un paši nav pamanījuši, kad caur šīm akcijām tiek izzakti šie uzņēmumi un ir izveidotas šīs korporācijas, šie milži, kur viņiem tikai ļauj izlikties par akcionāriem, kas var kaut ko iespaidot. Viņi vienkārši ir uzpirkti, lai izveidot šos korporāciju monstrus, kas izsūc dzīvo vīdi un ekspropriē pamatiedzīvotā īpašu. Un tāpēc visi mietpilsoņi un karjeristi ir padarīti līdzvainīgi šajā gan materiālā, gan intelektuālā kapitāla izzakšanā no cilvēces. Un visa šī peļņa, ko saņem šīs nedaudzās dzimtas, manipulējot ar šīm korporācijām, īstenībā ir nozakta cilvēcei un visai dzīvai videi, kura tiek degradēta un nolemta piekaisīšanai ar radioaktīviem radionuklīdiem, kuru pussabrūkšanas laiks ir pat 4,5 miljārdi gadu. Šie līdzekļi visi pieder, protams, cilvēkiem kopīgi, un tie ir jāsadala sistēmās, kas ir dievišķajā, dievsaziņā veidotas.
Un tāpatās kā mūsu organismā. Akna nepaņem to, ko vajag nierei. Un auss, šūnas, nekanibalizē pirkstus. Organisms ir līdzsvarā. Viņam viss ir, tur viss rodās. Tikai no tā, ka tu padzeries vai paēd. Un tāpatās arī mums, cilvēkiem, ir jāiemācās dzīvot. Kopā sadalot resursus. Un mums daudz nevajag. Laba, daudz nevajag. Un visa kā mums ir gana. Un visa tās melu propaganda par to, ka te ir pārapdzīvota planēta. Un vai, cik te ir maz līdzekļu. Visiem nepietiks. Tā taču ir pilnīga melu histērija. Un tajā es arī apsūdzu mēdījus, kurus es atlasījusies gan Zviedrijā, gan Latvijā. Un Zviedrijā es gribu liecināt par boniešu ģimenes noziegumu pret Zviedru tautu, jo tur ir burtiski viena dzimta bonnieša, kuriem pieder milzīgs mediju aparāts. Un šīs dzimtas vāra pār Zviedru pamatiedzīvotājiem ir jāpeidz. Un jāpiebilst arī tas, kad Zviedrija ir pasaulē viena no vislielākajām atomieroču ražotājām. Dēļ tā, ka tur ir 12 reaktori. Es atvainojos, es nepareizi pateicu. Zviedrija per capita ir vislielākā ieroču ražotāja pasaulē. Jo tur ir milzīgs militārais biznesisms un jau 1000 gadus Zviedrijā ir radīti ieroči, jo tur ir metāla rūdas. Tur ir visas šīs klintis, kas ir pilnas ar visādām rūdām. Metālu un arī radioaktīvie izotopi tajās ir. Bet, protams, izkaisītā, nekoncentrētā veidā un priekš Zviedrijas atomelektrostacijām materiāli tiek vēsti lielākoties no Austrālijas. Raktuvēm. Bet tātad, ko es vēl atklāju Zviedrijā, tas ir tas, ka nevalstiskās organizācijas ir totāli kontrolētas. Opozīcija ir pilnīgi kontrolēta. Tajā ir pat iefiltrēti aģenti no ārzemēm. Un, piemēram, šīs nevalstiskās organizācijas pret kodolkāru, pret kodolieročiem un atomstacijām. Tajās burtiski Zviedru nav vadībā. Tur ir ļoti lielā pārsvarā žīdi. Arī no un tāpatās tā Bonniera ģimene ir žīdu dzimta, kas kontrolē visu mediju tirgu, jā.
Un tāpat tās ir politikā. Un es biju iesaistījusies arī Eiropas Savienības eirozonas tajā kustībā pret Zviedrijas iesaistīšanos eiro sistēmā. Un tur to sauc junilistam. Un es redzēju precīzi, mēs tikām aizvesti uz Eiropas parlamentu sponsorētā ekskursijā. Bet tas, ko es redzēju, tur arī bija, kā tika pilnīgi nokontrolēts tas process, lai apmēram 500 cilvēki tur bija ļoti aktīvi, kas darbojās pret to, lai Zviedrija būtu Eiropas Savienībā. Bet bija ļoti interesanti skatīties, kā par vadītājiem tika ielikt cilvēki, kuri runāja vienu, bet darīja pavisam ko citu. Un kontrolētā opozīcija, protams, arī ir nozieguma forma, jo nav iespējams vispār izveidot nekādu demokrātisko procesu, jo viss ir vienkārši lobijs, profesionāls lobijs. Un militāra aģenta, militārā korporācija. Vēl es varu liecināt ar savu pieredzi par dzīvi migrantu rajonos, jo es esmu dzīvojis migrantu rajonos vismaz 11 gadus. Un tā tad redzējusi, ka diezgan zviedrisks rajonas pārvērtās par turku geto un arī afrikāņi. Un kāds pārvērtās par narkotiku rajonu. Bet tepat laikā esmu satikusi bēgļus no visas pasaules un viņi ir brīnišķīgi cilvēki, viņi vienkārši ir izmisumā, viņi ir vajāti cilvēki, kuri ir iedzīti lamatās un izdzīti no savas dzimtenes. Un tikai mēs varam arī šiem cilvēkiem dot ķēniņu skolu, lai viņi zinātu, kā sakārtot savus pamatiedzīvotāju teritorijas un veikt reemigrāciju uz savām zemēm. Nu jā, un vēl es gribu liecināt par to, cik svētīga ir dievsaziņa. Un kā mans mazdēls Antons padarīja mani par dievsaziņas rituālus piekopjošu ķoniņieni, jo
kad viņš piedzima, un man bija tik mazas iespējas viņu satikt tur Zviedrijā, un man vajadzēja viņu nokrustīt. Tad es sazinājos ar vietējām divturu organizācijām Zviedrijā, ar vikingu ķoniņiem, kas nu vēl tur ir palikuši, kādā stāvoklī vien viņi ir. Un atklāju, ka mūsu senkultūra ir svētīgāka saglabājusies šeit Latvijā, lai gan tās ir līdzīgas, bet viņi ir ilgāk malti, viņi ir daudz ilgāk malti. Un viņi man piedāvāja nokrustīt manu mazdēlu tikai pa milzīgām naudas summām. Un, protams, tā nav dievsaziņa, tā jau ir, tas jau ir bizness. Un tas ir ļoti svarīgi, lai mums būtu iespēja dzīvot divsaziņā dāvanu tautsaimniecībā. Kā mūsu senči to darīja, apmainoties ar pakalpojumiem arī ar divsaziņas veidiem, palīdzot viens otram ar dāvinājumiem. Nevis izmantojot šo falšo, vellišķo korporāciju darba tirgus līdzekli, kur tādējādi pakalpojumi ir pieejami tikai tiem, kas ir korporāciju vergi. Un tāpēc es atteicos no tiem pakalpojumiem, man arī nebija līdzekļu. Un es biju spiesta pati krustīt savu mazdēlu. Un tas, ko es piedzīvoju viņu kustītām, tas bija kaut kas tik svētīgs. Ar ko nevis līdzinājums, nekas cits. Un es izmainīju manu dzīvi pilnīgi un absolūti, jo uzrunājot gan zviedru, gan zemlatviešu dievastību vārdus, Rūdam ezera krastā, Zviedru klintīs, starp trim ozoliem, dziedot latviešu spēka dziesmas un arī Zviedru. Un manām meitām slacinot Antonu mazo pierīti ar Rūdam ezera ūdeni, un kopā ar Gunti, manu bijušo vīru, kopā sadzerot lēderu sulu. Lai gan blakus stāvēja no sociālās pārvaldes fašistiskā lesbieta, kas bija atņēmusi šo bērnu rūtas dzemdībās mums visai ģimenei, vicinot pāris papīrus. Lai gan blakus bija Antona audžumāte, tomēr tas bija viens no vissvētīgākajiem mana dzīves posmiem, kurā es sajūtu to milzīgo Dievu klātbūtni, un kad divas stundas vēlāk nodārdēja pērkonis, tad es zināju, ka Dievi bija Antonam lielisku mūžu lēmuši, ka viņa vieta bija svētīta mūsu Baltijas jūras reģionā. Bet tas, kad šī atomkara sistēma iekārta nedod iespēju mums mācīties veikt šādus rituālus un būt divsaziņā, ka tas man bija jāpiedzīvo vienkārši lielas krīzes rezultātā, jāizdara šis atklājums pašai,
bet nevarēju izkūt savu senču mācību, kā šo darīt. Tajā es apsūdzu atomkara sistēmas īstenojošās korporācijas. Un jau tad, kad mēs atgriezāmies Latvijā 2009. Gadā, gribēju pievērsties tam faktam, kad cik ārkārtīgi krimināls ir šīs sistēmas, kas man sievietē, kurai 2009. Gadā man bija 43 gadi. Bet man nebija neviena īpašuma joprojām, lai gan man bija lieliskas izglītības. Es biju pēc sirdsapziņas nodzīvojis 43 gadus. Man nebija neviena īpašuma, nekur. Man nebija Latvijā pat gultiņas. Man nebija Latvijā savā tēvu zemē nekā. Un Zviedrijā man bija īres tiesības uz dzīvokli, skaistu, trīsistabas dzīvokli, 85 kvadrātmetri. Bet es par viņu, ka šajos 20 gados jau biju samaksājusi 1,5 miljonu zviedru kronu. Man bija tikai īres tiesības uz to. Un tagad ir tā, kad pēc dažām nedēļām man šo dzīvokli vispār atņems. Tikai tāpēc, ka tas nav apmaksāts dažus mēnešus. Tikai tāpēc, kad bezdarbnieku pabalsti ir beigušies. Tikai tāpēc, kad es esmu atteikusies doties korporāciju darba tirgū. Tikai tāpēc, ka es stāvu un sargāju Baltijas jūras reģionu no trešā pasaules kara un atomkara sistēmām. No šīm korporācijām, kas ar kāru zobu ir iecerējušas mūsu tautu dzīvības. Un ļoti ticams, kad Zviedrijā jau ir nākamo paaudzi ar potēm nopļāvušas. Šīs viltīgās masu slepkavas, genocidālie monstri, viņi piekļuvuši zviedru skolnieku dzimumu orgāniem un caur veselības sistēmu sapotējuši dzemdes kaklus meitenītēm. Masu vakcinācija Zviedrijā ir notikusi. Un 30 gadus šī mafija ir studējusi, kā ar poti iepotēt neauglību. Tas ir karš. Viņš ir arī pārtikā. Viņš ir zālēs. Viņš ir gaisā no ķīmiskajām trasēm. Viņš ir ūdenī. Un iespēja vadīt tautas augstskolu nav rasta. Nedz Zviedrijā, nedz Latvijā. Nedz arī Anglijā, kur es esmu bijusi diezgan daudz kopā ar savu 6 gadus dzīves biedru, profesoru Kristoferu Basbiju. Arī Anglija ir sagrauta. Esmu to pieredzējusi un liecinu par to cienījumā tiesa.
Un šeit, atgriežoties Latvijā, tomēr ir izdevies paveikt milzīgu darbu, iekopjot latviešu biedrību, restaurējot to pēc brīvās laika statūtiem. Iekopjot šo viensētu ropažu Villasmuižā, kurā šeit tagad ir ozolnīca un krustabiņa, kur notiek rituāli visās astoņās gadskārtās, kurā notiek sadarināšanās jauniem cilvēkiem bez līdzekļiem, kuriem es klāju galdus bez kādas atmaksas un sniedzu pabalstus bez kādas atmaksas, cik vien spēju no veltas sirdsapziņas un bezgalīgas mīlestības. Un pagājušajā gadā mums jau bija izdevies diezgan labi lietas sakārtot un bija vairāki dzīvokļi Rīgā. Un šī skaistā sēta šeit ropežos. Bet dēļ tā, kad šeit sāka lidot pāri iznīcinātāji tieši virs manas sētas ropežos. Lidoja zviedru iznīcinātāji pagājušā gada aprīlī. Un helikopters pārlidoja militārais pat šodien pāri. Tie lido šeit kursē starp burtniekiem un ādažiem. Un manam dzīves draugam Kristoferam Vazbijam tas bija par daudz. Un es biju spiesta mainīt dzīves veidu šeit, jo es nevēlējos no šejienes aiziet. Un iespējams, kad Hennings Vitte Zviedrijā pētnieks saka, kad pastāv tālvadība, hipnotiskā tālvadība. Un iespējams tāpēc arī mans dzīves draugs Kristofers izturas diezgan īpatnēji šobrīd un mēģina mums šo sētu atpirkt nost no kreditoru bankām. Un šeit notiek šobrīd ļoti sarežģītas cīņas par to, lai šī latviešu biedrības viensēta paliktu tā vienīgā latviskās dievsaziņas svētnīca, kur notiek latviskās dievsaziņas rituāli, un kur ir iespējams apgūt ķoniņu skolu priekš tautvaldības restaurācijas. Paldies. Ielai sev, bet ir daudz. Pateicos. Un lai kur mēs esam mēģinājuši meklēt atbalstu, nedz Rīgas doma mums ir sniegusi atbalstu, lai veidot izglītību pamatiedzīvotājiem pēc saviem tikumiem un pēc sava redzējuma. Nedz tautas augstskolu mums ļauj rīkot tā, kā tas bija iespējams brīvvalsts laikā pēc tiem statūtiem, kad nebija jābūt
certificētai izglītībai. Nedz arī kultūrkapitāla fonda, fondam iesūtītie projekti par latviešu biedrību tīkla atjaunošanu Latvijā ir bijuši realizēti. Nekur mēs negūstam atbalstu. Un oficiālās struktūras pilnīgi un absolūti sistēmiski iznīcina pamatiedzīvotāju. Senkultūras iekārtas un tikumus restaurējošās organizācijas. Un tad, kad šī 4. Māja republika dibinājās, tad latviešu biedrību tīkls netika atjaunots, lai gan tas bija būtiskākā struktūra brīvvalstī. Tika restaurēta jezuītu intereses īstenojoša reliģiskā struktūra sistēma, lai atkal varētu skaldīt un valdīt šeit un dievsaziņas mūsu senču zemē trūkt. Un par to es arī sniedzu liecību par totālu izglītības un gara attīstības izskaušanu caur atomkara sistēmu korporācijām. Tas pats ir arī Zviedrijā. Bet tomēr teju jau pēc pāris nedēļām es svinēšu savus 50 gadus. Un šis ir manas dzīves vislaimīgākais laiks, jo man ir izdevies pieredzēt Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju tiesu izveidi, latviešu biedrības atjaunošanu un Ķoniņu zemju atjaunošanu. Un arī mūsu naudas iekārtas atjaunošanu. Un visu šos sasniegumus es svinēšu ķoniņiski. Un tas, ka man ir izdevies jums pavēstīt caur mājaslapām kādus noziegumus plāno šīs korporācijas mūsu reģionā un pasaulē. To es svinēšu. Un tas, ka manas meitas to es svinēšu. Un tas, ka man ir mazdēls, es svinēšu. Jo viss tas ir pilnīgs brīnums, par ko es pateikšos augstākiem spēkiem. Lai gan šodien šeit es sniedzu liecību par to, kā ir iznīkusi mana dzimta. Un kā es esmu to piedzīvojusi. Par to, kā mani klases biedri, viņu dzimtas ir iznīkušas. Pusi no puišiem manā vecumā vairs nav starp dzīvajiem. No manas klases. Un tas viss, tam viss pamatā ir naudas samākslotais trūkums, kas ir nedabīga. Genocidāla sistēma. No atomkara sistēmu iekārtas. Es liecinu par to, kad esmu veidojusi vairākas bankas, kuras nav mums ļautas īstenot.
un krājas tev sabiedrība apvienībā, kur es piedalos vairākus gadus. Arī šobrīd nekas nav izdevies joprojām. Lai cik jauki ķēniņi tur sēdētu. Bet kas ir izdevies, tas ir izdevies apkopot informāciju. Ir izdevies viņu izplatīt vismaz drošības dienestiem, kuriem ir laiks, un viņi saņem atalgojumu par to, lai izglītotos. Un paldies jums, mīļie drošības dienesti, ka jūs to darat. Tāpat tās miris ir mani brālēna dēls ārzemēs un arī mana māsīca. Un nav mums ārzemēs, ko dzīvot, tās ir mums svešas vietas, un tur nav mūsu dzimtas, kas mūs sargā. Un visbūtiskākais, ko es liecinu tiesa godājumā jūsu priekšā, ir tas, ka visbūtiskākais ir restaurēt mūsu dzimtas. Gan etnoģenētiskās. Gan etnoģenētiskās, gan sociālās, gan profesionālās. Un darīt to mums pašiem ērtā darba laikā un daudzumā. Jo mēs esam Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāji. Latviskās dzīvesziņas sargātāji, Zviedru dzīvesziņas sargātāji, Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāji dzīvesziņas sargātāji. Un mūsu varā ir izsist tās māla kājas ārā. No šo milžu apakšas, lai viņi izirtu veselīga lieluma, mīlestību un labklājību radošos organismos. Lai arī viņi būtu brīvi no kalpošanas nāves spēkiem. Lai izirst atomkara sistēmu iekārtas, lai tās pārtop mīlestības un miera iekārtās. Un lai šī mana liecība ir tam par svētību, lai top